Sveiki, skatītāji! Māja beigās Saeima trešajā lasījumā ir pieņēmusi, un vakar valsts prezidents ir izsludinājis grozījumus nekustamā īpašuma valsts kadastra likumā. Šie grozījumi ir tīpaši attiecībā uz kadastrālo vērtību, ļoti būtiski ietekmēs visus nekustamā īpašuma īpašniekus, bet ne tikai. Nekustamā īpašuma kadastrālā vērtēšana ir, es teiktu, hroniska problēma Latvijā pēdējos 30 gadus. Kadastrālā vērtēšana, saukt arī par masveidu vērtēšanu, ir nekustamā īpašuma vērtības noteikšana pēc vienotiem principiem, balstoties uz tirgus datiem, kādā noteiktā laika periodā. Tad lūk, Latvijā ir ilgstoši, jau es tiešām nepārspīlēšu, 30 gadus ir bijuši diskusijas, debatas, tā ir bijusi ļoti politizēta, bet skaidrs ir viens, ka šī vērtība, kadastrālā vērtība Latvijā, piemēram, šobrīd ir 2012. Gada līmenī, līdz ar to mēs nevaram teikt, ka tā ir taisnīga, pēc vienotiem principiem noteikta un caurskatāma un ļoti tālu no tirgus vērtības. Ļoti tālu. Tad lūk, kas notiek? Pēc šiem grozījumiem no 2025. Gada 1. Janvāra Latvijā vairs nebūs viena kadastrālā vērtība, nebūs arī projektētā kadastrālā vērtība, bet būs divas. Būs fiskālā un universālā. Pēc būtības valsts ir pateikusi, mums vajag time-out. Mēs netiekam galā un uz zinām laika periodu ieviešam divas kadastrālās vērtības. Fiskālā vismaz sākotnēji nemainīsies, būs tāpat 2012. Gada līmenī, un tā ar to tiks noteikta. To izmantos nodokļu, valsts nodevu un citu maksājumu valsts vai pašvaldības budžetā aprēķinam, izņemot maksas par zemes likumisko lietošanu aprēķinu. Maksas par likumisko zemes lietošanu, tā ir maksa, kad ir dalītās īpašumtiesības, kad vienam pieder zemi un kādam citam pieder būvi. Un tā ir šie te grozījumi, ir zināmā mērā, varētu teikt, atbildi vai sekas pagājušā 2023. Gada 2. Maija satversmes tiesas spriedumam, ar kuru tika noteikts, ka zemes likumiskā lietošanas tiesība atbilst satversmei, bet neatbilst maksas apmērs. Un šis apmērs vēl šobrīd ir 4% apmērā no kadastrālās vērtības. Tad lūk, no 25. Gada 1. Janvāra šis maksas apmērs tiks noteikts jā no kadastrālās, bet jau no šīs universālās kadastrālās vērtības. Nu, un universālā tur diezgan sarežģīti noteikts, ka gaidīsim, šī gada laikā tā tiks noteikta, bet un tātad universālā tiks piemērot visos citos gadījumos. Citos, kuri neatbilst šai te fiskālējai. Un tā tiks noteikta pēc 24. Gadā apstiprinātās vērtību bāzes, nepārsniedot 80% no vidējās nekustamā īpašuma cenu līmeņa laika periodā no 2012. Gada 1. Janvāra līdz 2022. Gada 1. Jūlijam. Nu, gaidīsim. Skaidrs ir viens, ka šī universālā kadastrālā vērtība visticamākais, ka būs augstāka par fiskālo un, nu, ja tā varētu teikt, jau kaut cik atbildīs tirgus vērtībai. Būtiski, ka šīs divas kadastrālās vērtības tiek ieviestas uz laiku. Nu, vismaz tā šobrīd saka ierēģi, ka tas ir uz laiku un ļoti jācer, ka beidzoties šim pārejas periodam, mēs tomēr atkal atgriezīsimies pie vienotas kadastrālās vērtības vai, nu, protams, nevienotas, bet pēc vienotiem principiem noteikts caurskatāmas un taisnības kadastrālās vērtības katram nekustamā īpašuma objektam. Un vairāk nebūs sastopams tādas anomālijas, kā piemēram, šeit varētu uzdot jautājumu, ja būtu klātienē auditorija, tad es uzdotu jautājumu, kā jums šķiet, kāda ir Rundāles pils kadastrālā vērtība. Nu, varētu ieturēt pauzi un gaidīt atbildes, bet, nu, šajā formātā tas nav iespējams, un arī to, jebkurš var pārliecināties, iet kadastrā un uzzināt, ka Rundāles pils ar 70 hektāriem zemes kadastrālā vērtība ir
358 tūkstoši eiro. Nu, tādas, es teiktu, tādas vidējas, varbūt nedaudz virs vidējā, privātmājas līmenī, kaut kur Rīgas nomalē, Mārupē vai tam līdzīgi. Tas liecina, ka kaut kas īsti pareizi nav ar kadastrālo vērtību, un es ļoti ceru, ka Ierēģiem šis time-outs, šis pārējais periods patiešām būs noderīgs, un mēs agri vai vēl tomēr beidzot nonāksim pēc vienotiem principiem, taisnīgiem, caurskatāmiem noteikts kadastrālās vērtības Latvijā. Paldies, ka skatījāties, vislabu, tiekamies!